Ja tava lieta ir darbs ar rokām, kļūsti par būvizstrādājumu galvenieku. Šajā programmā studenti iemācās izgatavot logus, durvis un kāpnes, apgūst montāžu un remontu ar ievirzi koka restaurācijā. Lec iekšā šajā programmā un jau pēc pusotra gada uzsākt darbu meistardarbnīcās, būvobjektos, kokapstrādes un būvizstrādājumu ražotnēs vai arī kļūsti par individuālā darba veicēju. Uzzini vairāk skolas mājaslapā www.zav.lv.